Jā, esmu atgriezies pie vecā stiliņa. Daudziem tas nepatiks. Es pat droši vien, kad nojošu, ka vienam kungam jau īpaši nepatiks, kurš man droši vien, kad kādreiz nosauc pa goju apsēklotāju, nu neko darīt, gadās. Kāpēc uzlocīts rokas šodien? Ja uz galda stāv kārtis, blakus sēž Dmitrijs Bubins, tad ziniet, kad būs kāršu triki, un ja ir kāršu triki, tad jāprasa lūdzu uzlociet rokas. Pirms jūs kaut ko mums rādat, jūs 100 punkti, jūs kaut ko kaut kur esat paslēpis, un kaut kur šmaucaties. Čau, Dmitrij! Sveiki! Jā. Prieks būt ciemos. Prieks tevi beidzot redzēt. Klausies, zin kā, es teiksim, iepazinu tevi, nu kā, es iepazinu tevi caur YouTube, ja? Jā, caur sākumā iepazināt. Caur pāris paziņām, un tad es tevi zināju, kā Džeku, kurš žonglē ar bumbām, nu tā, ka tās bumbas tā, nu tur muķi, un izrādās tu vēl arī ar, tagad ar es nezinu, ar kociņu žonglē. Ar kociņiem, ar kārtim, tur nezinu, ar kaut kā ar visko, jā. Nu, katrā ziņā tas, nu, tas, kā teikt, tas amplitūda ir milzīga. Nav kā teikt tāds viena veida, nu, žandrs, ja, ir vairāk. pagaid, man vajag atcerēties tos visus latviešu vārdus, kas var paskaidrot šito visu lietu, ja, tas daudzveidojas, pavairojas. Daudzveidīgs, jā, īsti. Daudzveidīgs, jā, cenšamies tā būt, jā. Kas bija pirmais kārtis, bumbas? Tā, nu, kaut kāds centos gadus atpakaļ, man liekas, vai no 8-10 gadus atpakaļ, mums Salspili, man tā. Ultrā dzimtā pilsēta, jo pirmāja man ir Krāslavā, jā. Atbrauc tāda cirka studija Arlekins, Mihails Basmanovs ir tas vadītājs, joprojām, jā, ļoti labs cilvēks, ļoti talentīgs. Un es tā, vajag aiziet kopā ar draugu īstenībā, jā, mēs tad atnācam, un ko sākam, mēs tur sākam darīt īstenībā, bija nevis kaut kāda triki, nevis žonglēšana, nevis sieviešu zagēšana uz pusēm, bet bija balēts. Jā. Tā gribējās pārzāģēt kādu meiču, tu jau savu zāģīti paņēmi līdzi. Nu tad mazo bērnu zāģīti no plasmasas derināta, jā. Mēs atnācam. Es draugu tā, kāpēc mēs skraidam, kāpēc mēs stiepjam tas šitās kājas, nu tu jau, ka dejoties, tu zini šitās visas lietas, jā, tur, nē, pēc tam kaut kāds šitā visā stiepšana, tur, jā, cipa, man ir, joprojām ir tāda vēlme, uzsiesties špagat, varbūt tur pēc tam parādīs, kā šitā var labāk darīt. Kā vienkārši jāstiepjam. Jāstiepjam, jā. Bet līdz tam špagatam, jā, kaut kādā rokas vai kājas neaiziet man nekādā. Bet tas būtu inčīgi, ja tu, teiksim, žonglējot ar bumbām, nosēstos špagatā un turpinātu žonglēt. Ar jau ar kājām, jā. Tas būtu, jā, interesanti. Nu, vot, re. Un ko mēs tur darījām? Jā, kā jūs jau teicu, principā mēs sākam tādī studijā ar kaut kādu tur, nu, pamatlietu, jā, kaut kādas kulnišas taisījām, kaut kādas stiepšanas bija, jā. Un pēc tam man kļuva tāda, man parādījis interese vairāk pie tās žonglēšanas, jo īstenībā ir tāda lieta, ka kāpēc es to vispār, man liekas, sāku, jo man ļoti negribējies lekt tos kulēņus, jā. Un, cipa, tas bija tāds labs aizvietojums, jā, cipa, ne, es esmu aizņemts, jā, es tā varu teikt, jā. Cipa, es tur kaut ko redzu. Nu, bet, es žonglēju. Jā, jā, nu, man bija interesanti, jā, bet tas arī tāds papildus bija. Ka, nu, sanāk no jau diezgan nopietnā līmenī. Nu, kaut ko strādājam. Mēs strādājam arī uzstājāmies ar tiem pašiem Pecoli, kas jums bija atblaidz un atpakaļ, man liekas, vasarā. Jā, jā bija. Bot, mums kopā ar viņu mani uzaicināja uz tādu viņu burbuļšovu. Nu, viņiem tieši forš, viņiem ir burbuļšovs un tu tieši ar man bumbām žonglē. Man ir burbuļ žonglēšana, jā, tur jau tā viss tāds perfektais apkopojums, jā. Bot, un ar šitiem Pecoli mums sanāk tāda laba ceļošana, draudzēšanas, jā. Un tagad ceru arī uz turpmāku sadarbošanās. A kā tas ir, teiksim, ikdienā? Labi, tagad vien kāds mazais puikars sēž mājās un izdomā, ka viņš arī grib žonglēt, viņam arī patīk un viss. Bet, nu, teiksim, labi, tagad ir iemācīti žonglēt, visi tu māki žonglēt. A ko tālāk? Teiksim, kā tas notiek? Jā? Tas atkarīgs, protams, tām vēlmēm, jā. Tā kā tu vari darīt to, nu, kā jau vienmēr, kā jau visur. Tu jau vari milzīgi, talantīgi kaut ko tur darīt savā ciemā. Jā. Un varbūt par tevi, un tu neko nedrīsi, lai par tevi kāds uzzina kaut ko vēl, jā. Un tas cipa priekš sevi un tu dari, jā. Ir tāds cilvēks, kas tur nezinu, iemācās kaut ko baigi forši dejot vai vēl kaut ko, un cipa, ne, un cipa tur pašu savu tur kaut kāda mazā, tur 20 cilvēku ciemetā viņu starpā, tur cipa, jā, kruc, jā. Bet vispār, ja tu gribi kaut ko iemācīt, protams, nu sākumu jāatrod tas labs pasniedzies, manuprāt, jā. Kaut arī mums tagad, mūsdienas ir šitais tas viss YouTube, internets, jā, viss tie torenti. Treners un skolotājs ir YouTube, man liekas, jā. Tas ir labs trend, tas ir labs informācijas zināšana avots, jā, tomēr. Kaut arī jābūt piesardzīgam diezgan, jo tik daudz informācijas un arī daudz nepreizes informācijas, jā, teiksim. Viss ļoti daudz amatieru, ļoti daudz, nu, nevar teikt, ka nepreizu viedokļu, jo nav nepreizu viedokļu, jā, bet varbūt viedokļu, kas nedos tev tādus panākumus, kā citi, kas cilvēki, kas vairāk pieredzējušāki, redzi, jā. Rekur ir, jā, šitais
Advice. Jā, man vārdi vienkārši krīt. Nu, kas tev bija skolotājs? Tu arī pie kādu gāji īpaši mācīties, vai tas viss bija no Arlekīna? Nu, tas bija galvenais, tas bija proti Arlekīns, tas bija Mihails, kā es jau teicu, jā. Mm-hmm. Jo viņš ir ļoti talentīgs cilvēks, visādiem talentiem apdāvināts, jā. Un tā ka viņš arī parādīja tos pašus sākumus, bet pēc tam es iepazinos ar vienu čāli, viņu sauc Denis. Mm-hmm. Ja, un viņš man parādīja tieši vot šitādas žonglēšanas, kad ripošana, kad bumbiņa ripo par rokam, par ķermiņu, ja, mm-hmm. kaut kāds pamats, ja. Un es kādu laicu tā ļoti centos viņam sekot, jautāju visu laiku mocies, domāju arī, ja, kad parādi vēl kaut ko parādi, ja. Viņš jau tur kāsies nāc šajās. Jā, nu gandrīz, ka tā, manuprāt, bija tā. Jā, jo tiešām, jo okay, tas bija, nu, cik tur gadu atpakaļ nebija tik labi attīstīts tas YouTube, un man bija ļoti, ļoti slikts tas dators, ja, un tas bija vienkārši mocīšanas kaut ko tur atrast un kaut ko tur sameklēt, ja. Es atceros, kaut kādu kustības mēģināju sameklēt un vienkārši tur pa kadriem, tur čuk, un viņš uzkāras, arī start, vēl kaut kas, nu tā. Kroči, jā, kā es jau teicu, tas pasniedzies ir tomēr ļoti svarīga tāda lieta. Nu, protams, jā. Protams, protams. Nu jā, apriekš tevis paša, kas bija, teiksim, nu tāds pirmais, jo nu, teiksim, ko mēs visi, ar ko asociējās žonglēšanu, tas ir mētā bumbiņas, jā, mētā kaut kādas vālītes vai kas viņi skaitās, ja kāds varbūt mētā motorzāģis arī tur, jā, tur, nu, ar motorzāģiem varbūt trīs, bet tur bumbiņas astoņas, tur piecas, jā, tā žonglēšana asociējās tā, tev tā žonglēšana bišķi savādāk tāda, mm-hmm. viņi, teiksim, nu, ir arī tā, ka pamet pa gaisu, bet pārsvarā jau tas viss notiek pa rokām tādām kustībām. Es cenšu, zini, kā jau redzi arī pēc šitā galda, jā. Kā mēs jau runājam pašajā mums tikšanas sākumā, es cenšos tomēr darīt dažādas lietas. Mm-hmm. Kāpēc tā? Jo cilvēkam tomēr patīk skatītājiem, patīk daudzvīdība. Tieši tā. Ja, un, tu un arī Latvija ir netik liels tirgus, lai... Kaut arī ne, šito griežamos. šito griežamos. kā skatītājiem patīk daudzveidība, ja? Un tie teiksim, mēs no sākuma pārdarām kaut ko vienu interesantu, pēc tam otru un trešo, ja? Viņam būs labāks iespaids, nekā es darīšu vienu kaut kādu lietu ļoti ilgi. Nu, tieši tā, nu, pēc, kā teikt, ja kāds tevi redzēs vienreiz, otrreiz, trešoreiz, un to pašu teiks, jā, šito es jau zinu, vairs neskatīšos. Tā kā es varu pie kāda, teiksim, pasākuma, es kaut kā varu izmainīt savu priekšnesumu, lai viņš kaut kā atbalsta. Atbilst to tam pasākumu tēmu, teiksim, vai nu mūzika, vai nu tēma, vai nu kā ar to rīku, vai kā viņu apspēlēt var, ja? Mm-hmm. Un tā, un teiksim, tā kā man ir tie vairāki veidi, kā to izdarīt, teiksim, bumbiņas, puļkīši, tur kaut kāda kārts vai vēl kaut kas, ja? Mm-hmm. Nu, forši, patiesībā, jā, es biju nedaudz pārsteigts, kad es, nu, tā kā meklēju kaut kādu laiku apakaļ internetā, pasīties, ar ko tad tu līdz galam tur nodarbojies, mm-hmm. cik un kā. Un viens no video, kas izlēdz, ir, ka tu biji Krievijā uz minūtas slavu uz tādu pasākumu aizbraucis. Jā, kad aizsini atpakaļ, tas bija, jā. Es, principā, pat es aizgāju līdz finālam tam pasākumu raidījumu, jā. Tikai es tā biju uzaicinājis trīs reizes, ko es, man liekas, ka arī YouTube ir tikai viena nav uzstāšanas. Man liekas, ka divas var atrast, bet viena bija tāda populārāka tur ar to telefonu. Jā. Vot tieši šito vot, ar tām bumbiņām, ar tām telefoniem, man šitās Mihails Basmanovs arī palīdzēja iestudēt to priekšnesumu. Tev kaut kas mainījās pēc tā? Pēc kādu laiciņu, jā, es tā, nu, uz ielam proti, jā, tur kaut kāds, tur viena audža vēl kaut kāda. Cilvēki no manu tā skaties, šitais bija, jā, tur dažkārt. Un starp citu, joprojām arī šitā vispār tā teikšana ļoti palīdz tā tieši pat reklamēties, jā, jo, nu, finalisti minūtes labi skan labi. Tieši tā. Jā. Uzliekam kaut kādu video cilvēkiem, tie, kas varbūt nezin, ar ko tu nodarbojies īsti, viņi skatās, domā, vēl biljardis laikam kaut kāds. Nu, jā. Tikko Kijā saskā atskrūvēt vaļā un bumbiņas arī, jā.
esam apakaļ Nāca TV studijā. Šodien Dmitrijs Bubiņš pie mums ciemos, tas, ko jūs nu pat redzējāt ekrānā. Jā, Džeks uzstājās, žonglē un visi sīcumā paņēma tās bumbas. Es arī domāju, nevar būt, ka tik šausmīgi sarežģīti varētu būt. Nu, ir. Man redz, es ģimam teicu, es saku, man vienkārši plauksti ir maziņi, tāpēc man nesanāk. Es viņu mēģinu pirmāt, ka nav plauksti mazā. Jo... Bet redz, man veļās nostāvīja bumbas. Varbūt bišķi vienkārši maz pirdis. Tas varētu būt. Jā, tas, jā. Skaties, kad tāds vinkrāns, šitais ir tāds... Vispār tas basic, tas ir kiniešu tas bumbiņas, jā, par iekšu relaksācijas, jā. Kaut kā trenēšana, jā. Tu vari darīt uz divām pusēm, jā, tu vari darīt Nē, es varu uz vienu tikai. Tu vari darīt uz otru, tu vari darīt bumbiņas nepieskaroties vienai otrai, jā, un tā. Nē, nevar var darīt tikai lēnām, šitā tev uz vienu pusi okay. un bumbiņas pieskarās. Ok. Jā, var darīt arī abām divām rokām. Jā, redz, pasēc, cik man labi sanāk. Jā, te būtu skatītājs teikt aplaus, lūdzu. Jā, aplaudismenti, lūdzu. Jā, tu vari arī pamēģināt tās pašas divas bumbiņas paripināt tepat tās, jā, pa divām. Bet mēģinot rokas nelikt kopā. Jā. Nevar tā redzi, šitais arī nav pareizi, nedrīkst šitā darīt. Ok, labi. Vienkāršosim uzdevumu, vienkāršosim. Skaties, paņēm divas bumbiņas. Ņēmu divas bumbiņas. Zinu. Noliekam šitā roku un izdaram tā. Kā? Tā. Šitā. Tas ir tāds mazais smaziņš tās. Kas notika? Jā, kas notika parādi vēlreiz. Roka. Tagad tā roka. Bumbiņas. Bumbiņas. Pagaidi, tu taču vienkārši roku apgriez riņķi. Ā, nē, tev bumbiņas nesamainīja. Ir lieta tāda, ka bumbiņas paliek uz savam vietā. Jā, vietam, jā, es tagad sapratu. Viņi griežās uz savas asas. Tā, šitā. Jā. Nē, kaut kā tā sanā. Jā, nu, gandrīz, jā, nu, gandrīz, nu, gandrīz. Jau tuvāk, jā, skaties, tā bumbiņas, viņas ir tiņa pašā viena līmenī, viņas nekas nemainās ar viņām. To es tagad piečerīju. Nē, ar manām rokām, kā mēs jau nospiedām, tikai maisīt tos, jā, tur citu. Man nesanāk katrā ziņā, bet inčīgi. Man patīk, īstenot varētu parādīt, kā tas izskatās, nekas kods, viņam nekas nenotiks. Šties, pagaidi. Tu, nē, nebūs. Tā. Es te vēl tālāk atcēdīšos un tevīm. Man patīk, ka tu ar četrām, tu varētu parādīt, kā tas izskatās dzīvajā, kad bija četrām, viņas tā mainās, tas šitām. Jā, kā es jau teicu, principā tas paši tā ripošana, jā, ar divām, jā, ko var savienot tās divas ripošanas un būs kaut kas tāds. Man pagaidi, acis jau tagad kaut kur. Wow! Acis aizgāja viena, man tur un otru uz riņķi. Kamuru, tā. Ja? Un vari taisīt kaut kādas tur tādas mazas žurciņas, čūsciņas, vai arī uztaisīt kaut kādu ripošanu. Šitais bija filmā Labirints, šito te es atceros. Jā. Bija kādreiz ļoti, filmu ļoti populāra agrāk. Man daudz cilvēku īstenībā par to arī atgādina. Es redzēju filmu David Bowie, Labirints, un viņš grieza to bumbiņas. Jā, jā, tur ar tieši tas pats bija. Šitā te gāja. Kāpēc tev tas tik vienkārši sanāk? Un cik tu bieži trenējies šito visu? Principā es... cenšos jo vairāk, jo labāk, ka jau visās nodarbībās, jā. Bet tad ir tā, ka principā sēdi mājās un man liekas, mēs nepareizi noliekam tev kociņu. Nekur viņš man te kāja kustās un tā. Tad ir tā, ka, teiksim, tu sēdi mājās, piemēram, pie televizora, visu kaut ko un visu kaut kas rokās. Man ir tā, ka es atnāku uz veikalu un tā, o, tomats, hop, o, kaut kāds varīt soli, ne. Paņem pomelo lielo. Pomelo. Jā, izlaiž. Nē, ir jau vispār. Šitie visi triki, principā, tos var pielietot arī kaut kā dzīvē. Jā, tur pat iepirkumā laikā vai vēl kaut kur. Nu re. Es būšu iemācījies. Šito, ko es patiesībā visu laiku baigi gribēju iemācīties. Mēs šito jau parādījām, jā, pastāstījām, kā šito var pataisīt. Mhm. Bet tev kaut kā, smukāk sanāk, man tā nesanāk. Jā, no šitās pozīcijas mēs to apgriežam uz vienu un uz otru. Jā. Ne šeit? Jā, pirms tam Dmitrijs tā izdarīja, un es gandrīz ar sirdi aizgāju, kad viņš man sējā to gribēja izdarīt. Nu, bikses mēs gan nomainījām. Jā, labi, bet bumbas, saprot, tas tāds, īstenībā šitais ir tāds skatāmākais, man liekas, tāds, nu, skatāms foršu, nu, to koku, tu arī pavisam nesen tagad sāk, ja, šeit? Nu, kādu laicu atpakaļ, nevar būt, varbūt tās teikt, ka galīgi pavisam nesen, bet, nu, kādu laicu, jā, es vienkārši netik sen ar viņu uzstājos tieši, kā, ja? Kā tu uzzināji, ka tāda lieta, jo tur iztās ir kaut kāda ķīniešu valoda virsū? Ķīniešu? Varbūt zviedri. uzzināju, nu, Tas pats arī kaut kā skatos kaut kāds rādījums, skatos, ka šitā ir kaut kā interesanta lieta. Un, bet vispār šitais kuciņš bija tieši mums studijā. Mm-hmm. Arī tur, kad es no salas, pēc saku, braukat arī uz Rīgas nodarbību, jā, kas bija arī vienu Rīgas skolām. Jā, un tur bija šitais kuciņš tā, šitais var būt interesants. Cik jāpamēģina.
Jā. Šitu jāpamēģina, jā. Man vispār ir tāda redz, jā. Ir tāda tieksme izmēģināt kaut kādas jaunas lietas. Tu turpini runāt, es mēģināšu. Mēs varam komentēt, jā. Tas, ko tu man rādīji, ka tu īstenībā... šitā tev var darīt pagaidu. Kārtas aizies tik pa gaisu, mums te viss. Šitā īstenībā labāk mēģina, kad vai nu tu esi stavošu stavoklī, jo tā nav īstērti. Kā tu nav, skaties? Nu, pat labāk sanāk nekā labāk stavot. Labāk sanāk nekā tad, kad es stāvēju kājās. Mm-hmm. Jā, jā, nē, tas ir ļoti labi, jā. Tad tas galvenais uzdevums ir to centu smaguma, centu noturēt vienu vietu. Mm-hmm. Tā kā principā tas pots viņš ir jau principā pats. Principā var šitādu izvirpot arī pats mierīgi, lai gan jā, te tāds speciāls bišķi izskatās. Pēc kā tu man pirms tam rādīji pārliekam šito šeit, hops, un apmetam tā, šitā. Jā, jā šitā. Un pēc tam atnāk uz sushi baru un parādi tur meistarklasi. ar kociņiem mazajiem. Šāte kaut kā. Jā, jā, ka bundznieks, jā, tagad ir tā labā filma par tiem bundznieku. Abi es viņus ar citu nosies Whiplash, jā, baigi labāks gabals. Nu, man nepatika. Tev nepatika, jā. Šāte. Un aiziet. Nē, forši, kociņš bungas, forši. Tas patiesībā šitais, es nezinu, šitais pieder pie žonglēšanas tās bumbas un kociņš. Bet tu vēl ar kārtī mums ir tā aktīvi ņemies arī. Man tur trikus rādīja. Nu jā, rādīja, tur backstage. Jā, tā, tā, man tur trikus rādīja, kad es atvērtu muti skatījos un ar sabras, kur tās kārtas pazūda tā pamazām. Vot, vot, vot. Nu jā, principā šitās visas lietas ir kaut kā tur, nu, žonglēšanas pavēdi, jā. Mm-hmm. Tas pats var arī, trikus var arī ar visādu lietu, ar to pašu gredzinu, jā, kas man rītē. Jā, kadies, nu, parasti, jā. Parasti nekādu triku viņam nav, bet parasti grecens. Jā, viņš neizveres, neatveres, neko nedara. Bet ja mēs teiksim uzliekam viņu tev uz pirksta, ja, uz 1, 2, 3, viņš nonāk guvis šādi. Tev kaut kas ir pirkstē no kārtībā. Redzi, viņš no vienas rokas nāk uz otru, ja, no šeienas uz šeienu. Teiksim, ja tu man parādītu savas divas rokas, parādi. Es tev parādu abas savas divas rokas. Tā, skatīsim, mēs to, nāc tuvāk man. Ko mēs varam izdarīt? Mēs pamēģināsim to grecenu, pagā, pacel, un tur taisni, skatīsim, no šeienas. Viņš nanāks šeit. Jā. Sandri, tu filmē, mēs tam lēnām rādīsim, viņš to skatīsim. Es tam lēnām slova. Kurā brīdī tas viss notika. Nu tā. Un par kārtim, jā, ar kārtim ir arī visāds. Tur ar kārtim var darīt trikus, ar kārtim var žonglēt, ar kārtis var metāt. Pa lampu. Pa lampu. Jā, var visādus tur tos pašus vedeklīšus darīt. Ja, ar kuriem vasaras laika var jā, ļoti var labi komforta savu taisīt. Ja, var arī kaut kādu visādi tur metāt viņus. Bet vai... kā šo tik tiem, Aleksādi, vecāki? Tev draugi, ja tiem droši vien kārtas nespēlē vienkārši vispār. Kā, nu, jau, tur... beidz jau, jā. Pēkšņi mistiski Dmitrijam uzrodās kaut kādas kārtas, tā kā vajag rokās vienmēr. Nu, džokeris vai vēl kaut kas, jā. Cik tu, teiksim, tādus garšu trikus vai nu, vispār ar kārtīm iemācīties? Nu, atceries savu pirmo kaut kādu triku ko tu, vai kaut kādu, es nezinu, fintu, kā viņu sauc, ko tu iemācījies ar kārtīm? Nu, principā, es atceros kaut kādu pirmo lietu, man liekas, tā bija, kā jau vairākumam cilvēku, tur kaut kāds matematiskais triks tas bija, ja? Un pēc tam tas atkal tas viss ir nonāk pie pareiza pasniedzēja. Jo, teiksim, es sāku skatīties kaut kādu YouTube, ja? Es sāku kaut kādu baigi smūko tur lietu, ja? Un tā. Un ne, es nevaru vienkārši to izpildīt, ja? Jo tas ir kā saprot, kā tas notiek, es saprotu, bet nu, man vienkārši, nu, rokas tas paši nav gatavs, ja, vienkārši es nevaru tā turēt, šitā darīt, ja. Un es kaut kādu laiku atmetu, ja, jo principā viss man sākās šitā ar kārtu nodarbošanās, man sākās ar to, ka mans draugs Stepans, viņš tagad strādā Rīgas cirku, viņš man parādīja tādu lietu, ka, man liekas, latviski sacās dekoratīva maisīšanās. Dekoratīva maisīšanās. Nu, jā, ka tā. Jo, nu, vismaz tajos laikos tas sacās, ja, tas ir tāds visvienkāršākais tas variants, ko var maisīt. Ja? Divas pusītes kārtīm. Ja, tu vari pamēģināt arī. Šito, jā, man gan, es gan atkal teikšu, ka man pirksti pa īsiem ir. Mēs turam kārts šitā, rādītāja pirksts mums te, mazais pirksts mums ir te. Un, jā, tieši šitā. Tā. Un ar atdalam pusīti, vienkārši atbrīvojam to nedaudz. Un pārstumiem redzi? Man... Nesteidzies. Nesteidzies. Tā, turam kārtis šitā. Jā, šitā mēs turam. Ar rīkšķi atdalam pusīti. Pat vienkārši atslābinām šitās te daļas un kārts pats pašs krīts uz leju. Nu, pieņemsim, ka ir nokritušas. Es ar otru roku tagad neko nepalīdzēju. Nu jā. Un tagad tam, ar rādītāju pirkstu mēs to paceļam un mainām pusītes. Nē, man šitā nepareizi samainies. Jā. Var arī pamēģināt vienkārši, kā mēs darījām ar bumi, atceries, nolikt tas kārtas te un satvert. Tā, tagad uzmanīgi, tu viņās būs apkopēji jāsauc. Tā, mēs katu viņus nolikt tur? Noliekam te. Nu, varam no vienas rokas uz otru pamēst. Noliekam te. Jā, tieši tā.
Vēsi. Meistars. Džeki, uzmanieties, ja mēs pie viena kāršu galda nonākam, tad es jau būtu. Uzmanība, jā. Visādus fintus samācījies un tā. Tā reāli, cik bieži trenējies dienā vai varbūt nedēļā? Vai nu jau var... Nepietiekam daudz. Vai nu jau varbūt vairs nav jātrenējies, vienkārši tik jāvingrinās un jāatkārto? Nē, visu laiku jātrenējies, jo, teiksim, nu, dažas varbūt tās lietas... ir nepieciešams atkārtot, jā, vienkārši, lai neaizmirst, kā tas kustība ir, jā, teiksim. Dažas lietas ir jātrina no jauna, dažas lietas vienkārši jāatkārto, kā viņas ir, kā viņas notiek, jā. Teiksim, es tagad strādāju pie jauniem priekšnesumiem, jā, tā kā es vairāk orientējos uz tiem jaunākam, uz tām jaunākam lietam, jā, ko es nav tik, teiksim, sadraudzēts, jā. Tieši tā. Vot, un teiksim, šitas te vairāk tieši tā atkārtošanas notiek ar šitām lietām, jā? Jo tad man ir cits idejas, man ir jauni kaut kā, tur man ir jauns domas, ko es gribu iztenot, jā, un tur Nu jā, ko jaunu iemācīties. Mm-hmm. Bet ir vispār, teiksim, varētu teikt tā, kad šitādai kontakta žonglēšanai, kad ir kaut kāda robeža, un ka principā viss, nu tā, tagad kaut ko jaunu Mēs vēl domāju, izdomāt. Ne, pilnīgi brīvi, tur jau, tas ir atkal atkarīgs no tavas vēlmes tev, un mērķiem arī, jā, tā kā tu jau var ripināt tos pa visu kērmeni, teiksim, kaut kādu tur nereāli kaut kādu balansu vai vēl kaut kas, jā. Tas kā jau visu, tas ir, cik dzīvi tu gribi tā ierākties, jā. Tieši tā. Tas tu jau vari kaut kādu, nu tiešām, uz dažiem cilvēkiem skaties un vienkārši teikt, nu pat esits, nevar saprast, kā viņi to īsti dara. Padara gatavu, jā, tas ir nu, milzum daudz treniņu, milzum daudz. Bet arī, kas ir ar vispār ar to žonglēšanu, arī, jā, pasniedzējis. Jā, atkal kas, ir vajadzīgs pasniegt. Mums Latvijā vispār ir kāds, kurš var teiksim, to visu. Iemācīt to visu. Nu, nē, nu labi, tu esi dzīves piemērs, ka mēs redzam, kad ir kāds, kurš to visu var iemācīt kādu. Ir cilvēki, proti, jā, ir tanī pašā Rīgas tirkā ir studija, kur bērni un pieaugušie mācās visādas triks darīt ar akrobātiku, ar žonglēšanu, visādas tādas lietas, ja, tos pašus rinkus griezt un vēl kaut ko. Jā, tā kā visi interesanti principu var nākt, es domāju, uz turieni, ja, tā kā viņi būs vienmēr laipni gaidīti tur. Rīgas jā, joprojām. Joprojām mēs turpinām šito lietu. Jā, jo man ļoti patīk, kā tas izskatās. Vot. Bet es nemēģināšu pārcelt. Bet tev taču arī labi sanāca tas roku, par roku ripināšana. Teiksim, es kā šitā te kaut kā? Miers. Jā, mums šito bumbiņu pagaidām nevajag. Tā, skaties. Noliekam? Nē, man tur vajag plakanu roku okay, tādu okay, uztaisīt okay, kaut jā. Kādu. Vai, nu, plakanu roku? Bumbiņu mistiski atripoja atpakaļ. Tu arī, man liekas, bija darījis kaut kādas šitādas mešanas. Jā, nu šito jau, liekas, katrs šito... puika ar pikām iemācās darīt. Jā. Bet, lai šito lietu padarītu labāku, pamēģini to pašu bumbiņu paņemt un... Un noķert, tā. Noķert. Narkomāniem šitais noteikti jā. Nesanāks. Nu, var nesteikties, jā, es jau baidos no teviem. Var vienkārši paņemt bumi un atrast tā kā kādu vietu, kur viņa var stāvēt. Tas nav obligāti uz elkoņu, tas ir varbūt tās kaut kur tuvāk te vai vēl kaut kur. Jā, apmēram šeit. Jā, jo ir principā tavā kēmī vairāk punkti, tu jau kad dejoties ar to zini. Jā, teiksim, tā bumiņa var stāvēt visādus. Tas ne tikai vienu vietu. Kaut kur šeit. Tev tas, uz tevis tas izskatās baigi vienkārši. Uz manis tas nu, tā... Nu, mēs ar tevi pastrādāsim, bet kādu laicinā. Mēs ar draugiem cilvēks, ka mums ir apaļas formas, un tad uz apaļām formām... Jūs esat paši kontakt žonglēt, jā, paši ar sevim, jā. Jā, uz mūsu apaļajām formām var žonglēt mierīgi, tā kā jā. Katrā ziņā, nu, baigi inčīgi. Ko tālāk, ir kāda doma vēl kaut ko jaunu apgūt, kaut ko iemācīties? Protams, jā. Es jau teicu, ka jā, man visu laiku gribas kaut kādas pie jaunām lietām kerties, jā, pat dažkārt ir nepieciešams sevi apstādināt, cipa, ne, vēl ir tur, ko, kas jādara, jā. Ja nevajag kaut kādu tur pie jaunu, tur visu laiku skraidīt, jā, vajag asvojīt vēl vecās lietas, apgūt vecās lietas, jā, vēl kaut kādu laiciņu tur kaut ko pastrādāt, nevajag visu laiku, tu, vēl, jā, tā kā vairāk, ne, pastrādāt vēl pie šitā. Bet, protams, jā, tā kā mums nākotnē, mums ir paredzēt, ar tiem pašiem pecoliem paredzēt tika ceļojumi Kīnā, jā, mēs brauksim pa vasaru uz mēnesi, gan risku uz dažādām pilsētām pa Kīnas. Ar to burbuļu šovu, jā, burbuļu šovu tieši, jā. Vot, pēc tam varbūt ir iespējams kaut kādu vēl vai citu projektu, jā, es arī cenšos pats piedalīties kaut kādus paralēlos projektos, jā, kaut kādus pasākumos un... Bet tad tu droši vien tāds pats kā, nu...
pasākumu vadītāji vai dziedātāji, kuriem decembris tas ir aizņemtākais mēnesis, tad kad jāuzstājās visādās pasākumos. Bet par to pasākumu vadīšanu ir tāda lieta, ka man dažkārt zvana cilvēki, ka labi dien, Dmitrijs, tad mēs uzņēmām par jums, jā. Jūs neesat gadījuma pasākumu vadītājs? Nē, es tur vairāk rādu triks un šitādas lietas, jā. Bet varbūt var palūkt jūs, lai jūs būtu vadītājs, jā, novadīt mūsu pasākumu, nē, bet lūdzu, jūs, mēs ar visu esam mierā, jā, tad nē. Redz, tagad jāmācās vēl vadīt pasākumu, tad... Nu, vispār, jā. Nē, tomēr es domāju, kā cilvēkam ir jādara tas, kas viņam pirmkārt ir interesants, jā, bet nevajag parāk izsmeļties uz visām pusēm. Nevar tomēr apgūt visu, jā, iespējami. Nevar tur dejot, dziedāt. Bet tu pats arī uzdejo, jo tev ir video, kur tu tādu... Es mums sliks piemērs, jā. Nē, tev jau viss sanāk, tad kāpēc sliks piemērs? Dažas lietas, kas nesanāk. Man nesanāk īsti labi to ēdienu gatavošanu, teiksim, jā. Tā kā, ko es gribu iemācīties ļoti tā. Gatavot ēst. Jā, nu tā smuki ar kartupelīšiem, hop, užanglē, nomizo. Bet, ja tu redzēji to reklāmu, kur es biju to citronu, zāgējis uz pusītēm. Es redzēju, starp citu, jā, tas arī, droši vien, kad pēc tā Krievijas šova arī tajā reklāmā, ja, kaut kā sanāca. Tas chronoloģiski tas bija pēc šova, jā, bet idejiski viņi nebija saistīti galīgi, jā. Tā kā, principā, man skatos, man tie vispār tie projekti man nav īsti saistīt viens no otru. Tie nāk no cilvēkiem, kurus es pazīstu. Ja? Tas viss arī diezgan ļoti, ļoti daudz zavisit. Atkarīgs no cilvēka attieksmes. Ja? Mm-hmm. Un cilvēki, kā tu runā ar cilvēkiem, kāda tev ir attieksme, kāda viņiem ir attieksme tevim. Ja? Kad viņiem kaut kāds kad viņam jautā, teiksim, kas te varētu būt mūsu jaunas reklāmas tur aktieris, ja? Un viņi atceras par tevi, teiksim, ja? vai nu, par citu. Un tas ir tā difference, ja? Nu, jā. Un jā, es domāju, ka diezgan daudz arī, nu, ļoti daudz atkarīgs no tas, no, teiksim, visām tām lietām, ja? Un, teiksim, es biju piedalījis tādī Krievijas Megafona reklāma, ja? Es biju arī Canon reklāma piedalījies, ja? Tas bija pat, varbūt, ne reklāma, bet tutorials, bet viņi filmēja vienai kamera modelei kādu divus gadus atpakaļ, man liekas, arī gā pie mums te reklāmas un apmācības video, ja? Mm-hmm. Un man uzaicināja uz, tā teiksim, lielas ekspozīcijas demonstrēšanu, ja? Jā. Tā kā man tur es metēju apgaismotas bumbiņas un kā viņi tur izskatīja smuki kamerā. Ā, redz kā, pasies, cik forši. Labi, Dmitrij, droši vien, lai kur tev tagad varēs redzēt kaut kad uzstāsies? Ķīnā. Nu, Ķīnā, jā. Nu, tas tuvākais, jā. Tuvākais, pērkat biļetes Ķīnu, jā. Izstāvot rindā uz biļetēm uz šovu un tad jau, jā. Nu, jā, miljārds vienkārši. Tāda rinda. Bet īstenībā man pat tā grūti teikt. Es biju pat tajā pašā decembrī, es biju vairākas Latvijas vietās, tur Bauskā, Limižos, Līvānos, vēl kaut kur, jā, tur visādi pasākumi, kur es piedalījos, palīdzēju kaut ko novest, jā, dažkārt arī tā biški vadītos, jā, vai nu palīdzēju tos vadīt, jā. Vot, un tuvākā laika man ir tādi, es pat nezinu, es domāju, es tev došu ziņu vienkārši. Jā, tu man dod ziņu, un mēs aizbrauksim uzfilmēt, vai? Jā. Vai arī pateiksim pārējiem, saka, braucat tur un tur. Braucat tur un tur, atrasīta laiks. Jā, Dmitrijs Bubiņas būs redzams labi. Novēlam tev tad iemācīties kaut kādus vēl jaunus trikus. Paldies. Ja? Visādas, varbūt, lai tad nākamreiz, kad tu atnāc, tad mums vispār nav kur ko likt to visu. No jā. Visādām ierīcēm, žonglēšanas. O, ja tu būtu redzējis mans mājas, tad... tad tur viss ir, jā. Un es patiesībā... Mēs tikmēr es varu pažonglēt šitā te bišķi. Tā tagad uzmanīgi tagad, jā? Tagad, jā, tas ļoti uzmanīgi. Šis nesanāca. Tas ir mīnus bumbiņa, jā. Ne, kas mums ir vēl. Tas ir tagad novāciet bērnus no ekrāniem, jā? Redz, ka pasties. Nav nemaz tik traki. Neiet. Bērni var skārties ekrānam. Tas, ka šitais, ka zagavarionnie šariki būt. Jā, tagad pēc tam viņi... Zdarov jau lūdšājies. Viņi uzreiz visi ies gulēt pēc šitā tevis. Jā, arī. Tā kā redziet, ja pat tāds lempis, tā kā es varu iemācīties žonglēt, tad vajag tikai trenēties. Trenēties, jā. Mēs varam parādīt, kā tu šito var padarīt. Kāda to sākuma tie soli, kāda ir. Sākuma? Es sāku jā. Tā, es sāku no sākuma, teiksim, ar vienu šitā te pamētāju piešaujās, pēc tam ar divām šitā te. Jā. Teiksim, ko es varu piebilst, ja? Šitai piešaušanai tomēr tev jācenšas, lai tas viss kustības būtu līdzīgs. Ja? Mm-hmm. Teiksim, kad tu metāji vienu bumbiņu piešaujoties, tev ļoti, ļoti tā
Jā, tad es vienkārši staigāju rokas, ja, teiksim, tu tagad metā citā līmeņā, ja, tev daudz mazāk nekā tu metēji divas bumbiņas, ja, tev tas ļoti atšķirīgi tad bildīte. Teiksim, tev jācenšas, lai viss šitais tā būtu, nu, līdzīgs, ja. Un kad es iemācījos tas divas bumbiņas metāt, ja, ja tu vari izstādīt, tev ir tie divi trīs stūrīši, ja, kas tev sanāk. Vot. Un principā tas pats arī notiek ar trim. Jā, jā, ļoti labi. Tas pats arī notiek ar trim, principā bez nekā. Ielādējam kamerā vien. Labi, Ģima, lai tev veicās, ļoti gribēšu redzēt kādreiz dzīvajā, kā tu uzstājies. Nekādu problēmu. Jā. Uzaicināsim, ir kontakts, jā. Jā, un jā, nu, ja ir interese, pamēģiniet paši mājās, ejiet, varbūt uz cirka studijām, ko kur meklējiet YouTube, internetā. Nu, katrā ziņā attīstītas rokas, attīstīt, jā, un koordinācija un pas sliktu nenāks. Arī ja pēc tam prosi. Kā mēs šito bardāku tagad vāksim nost? Viss pa studiju metājas, viss metājas vienkārši. Nav problēmas, savāksim gan jau, ka mums nav kur steikties. Labi, Dimitrijs Bubiņš bija ciemos, žonglētājs, kāršu trikumistars, jā, viss kaut kas, un vienkārši Forš Džeks. Nu jā. Ja ir luste, pamēģiniet mājās ar mandarīniem. Ā, nē, mandarīnu laiks beidzās. Nu, ar apelsīniem arī var pamēģināt. Nu, olas ir gadu gadu. Olas iet jā, uz urās. Vienkārši tad, visu gadu. Olas. Bērni, ņemat mājās olas no leduskapja un mācaties žonglēt. Ja? Mammas būs priecīgas, viņas jūs atbalstīs. Atā.